Pats galvenais ir nebaidīties spēlēt. Nu, kā to var iemācīt? Ej un spēlē. Ej un spēlē. Tu redzi, nu, protams, baigi vienkārši tā pateikt. Bet treneris ir treneris sāk lomāt. Nevienmēr es arī esmu no šo greizi. Es neesmu nekāds Heidi baltais tēvs. Arī es kaut kur aizsilos. Nu, jo, Heidi, nu kas ir? Mums tikai starojās. Nu, protams, viņš starojās. Ui, treneris piedod. Bet tad, saku, vecīt, kā tev liekas, kāpēc es dusmojos? Un tas ir mans uzdevums, ko es arī cenšos arī tiem jauniešiem. Es jautāju jautājumus. Nu, tāpēc, kad zaudēja ripas, saku, nē. Kāpēc vēl? Jā. Un es gribu, lai viņš štuko, viņš pats atnāk pie tās atbildes. Nu, tāpēc, kad es atmetos. Ok, kāpēc tu atmeties? Nu, es negribēju zaudēt. Kāpēc tu negribēji atmeties? Kāpēc tu negribēji zaudēt? Nu, izstāst cilvēkiem, kas spēlē basketbolu, kā atmešanās ir, jā, tad... Ja tu atmeties, nozīmē, ka tu ripiņ, prom. Jā, ripiņ, tu meti vienkārši kaut kur elē ratatum, prom, jā. Lai nav tev, lai tu neuztais kļūt. Tā atbildība, atbildība. Un tiklīdz tu stāds baidīties un neuzņemies atbildību, tā tu kā spēlētājs, tu jau vairs neaudz. Tu jau visu, tu vairs tās kļūdas neradi. Uztaisīs 100 kļūdas, 101. Varbūt tu tā ripiņ paliks uz nulles. Tev ir jādara, lai kaut ko iemācies. Jo tikko tu met projām, nu tu neko nevar iegūt. Raidījumu skaties kopā ar Sinotip. Ja tev patīk šis video... Video, ja? Ja tev patīk šis video, spied patīk.